Re! Viss ēters ir te! Mākslas centrā Zuzeuma notikušas pārmaiņas. Izveidotas divas jaunas izstāžu zāles un sarīkots mākslas darbu tirdziņš jeb mākslas zandele, sniedzot iespēju aplūkot un iegādāties Latvijas mākslinieku darbus, kas daudzskaitlīgi pārstāvēti plašajā Jāņa un Dinas Zuzāna privāta kolekcijā. Mēs izvērtējam un kārtojam savu kolekciju, papildus arī pētām to, un nolēmām daļu no šīs 26 tūkstošu vienību lielās kolekcijas piedāvāt iegādēt citiem interesentiem. Tas mums ļaus rast līdzekļus, lai turpinātu savus projektus, arī papildinātu kolekciju par tēmām un ar to mākslinieku darbiem, kur iepriekš nav bijuši pārstāvēti. Mākslas tirgu izlikto darbu cenas, eksponēšanas veids un darbu atlase izraisījusi sašutumu vilni sociālajos tīklos, reaģējot uz jaunā kuratora Tomasa Pārupa ierakstu. Pamatā satraukums ir lielā mērā par diviem autoriem, kuri ir miruši, kuru darbi, var teikt, ir uzskatāmi par hrestomātiskiem Latvijas laikmatīgās mākslas piemēriem. Šie divi autori ir Zanta Logina un Visvaldis Ziediņš. Jebkurš privāta kolekcionārs ar savu kolekciju, tas ir savu īpašumu, var darīt, ko viņš grib. Jautājums rodas par to, kā tas tiek darīts. Tas, ko Jānis Zuzāns šobrīd dara, principā pa dempinga cenām izpārdod ievērojamu latviešu mākslinieku darbus un principā sagrauj mākslinieka kolekcijas viengabalainību. Zenta Logina savas karjeras sākumos gleznoja ļoti daudz ziedu kompozīciju. Šeit ir 4 darbi, bet ir vismaz 40 mūsu kolekcijā. Mums aiz muguras, piemēram, ir 2 Jāņa Pauļuka brīnišķīgi darbi. Jānis Pauļuks mūsu kolekcijā ir daudzskaitlīgi un bagātīgi pārstāvēts. Savu viedokli sociālajos tīklos pauduši arī vairāki mākslas nozara pārstāvji. Egils Rozenbergs, patiesi spēcīgi. Inese Baranauska, skumji, ka notiek šāda mākslas profanācija. Māra Traumane, tas ir traģiski, ka tā vietā, lai saglabātu Latvijas mākslas vēsturē svarīgu mākslinieku darbu kolekciju viengabalainību, tās tagad nākotnes projektu labad tiek izformētas un atsevišķi darbi nonāk tirgū, pazūdot no pētnieku redzesloka. Pēters Sidars, tikai mieru. Andris Grīnbergs, un kur tad prominentie mākslas kritiķi zinātāji, kapa klusums, jo visi atkarīgi no pasūtījuma? Paplašinot telpas un domājot par ekonomisko attīstību, mākslas centrs Zuzeuma iekārtojas divas jaunas izstāžu telpas, plašāko kā jogas un arhitektūras zāli, bet mazāko paredzot mākslas darbu kolekcijas zelta fonda un jaunieguvumu izstādīšanai. Iekārtot arī rezidence, nākotnē plānojot ārā labiekārtojot dārzu ar vidus objektiem. Aneta Lesīte, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.